Re, viss ēters ir te! Skaļi un priekpilni šodien Juglā noritēja dzīvnieku patvērsmes labās mājas rīkotās labdarības orientēšanās sacensības Robins mežā. Tajās piedalīties varēja kopā ar suņiem un sacensības vēro devās arī mūsu filmēšanas grupa. Gan tāpēc, lai pievērstu uzmanību patvērsmes dzīvniekiem, gan tāpēc, lai vienkārši popularizētu aktīvu dzīvesveidu, sacensības Robins mežā notiek jau 5. reizi. Rīkotājs priecē fakts, ka dalībnieku skaits ar katru gadu pieaug. Daudzi cilvēki nevar atļauties savu mājā suņus turēt kādu iemeslu dēļ, bet vispār pavadīt brīvo laiku viņi labprāt gribētu. Un tādēļ liela daļa, trešdaļa no arī šodienas no patvērsmes suņiem piedalīsies sacensībā. Mežā jāatrod vairāk nekā 20 kontrolpunktu, kas vidēji prasa apmēram 2 stundas. Nepacietīgi gaidot startu, dalībnieki kartēs plānoja, kā finišu sasniegt iespējam ātrāk. Arī šī ģimene, kur patvērsmes mīluļus apciemo regulāri. Principā mums visi suņi ir mīļi, bet mēs tādu stratēģiju vienkārši laicīgi jau izplānojām, ar kuru mēs tiekam ātrāk uz priekšu, jo mums favorīts ir cits suns Teslīs, bet diemžēl Teslijam vairāk interesē mīļoties nekā doties skrējienā, līdz ar to izlēmām, ka Rūdiņam jādod šī iespēja. Starp sacensību dalībniekiem arī Roberts un Agnese, kuri pirmo reizi piedalījās nu jau ar savu suni Bailey. Vēl nesen arī viņš bija starp patversmē mītošajiem. Matīss Rutks, Māris Jurgensons, speciāli Latvijas televīzijai.